Parādsaistības pieaug un ir jāizšķiras, no kuriem pakalpojumiem un darbiniekiem būs jāatsakās, lai finansiāli slimnīcu nenogremdētu. Ar šādiem secinājumiem Daugavpils reģionālās slimnīcas vadītāja šodien ciemos sagaidīja veselības ministri Līgu Mēnģelsoni. Viņa kopā ar Nacionālā veselības dienesta vadītāju šajās dienās apmeklēja vairākas Latgales un Vidzemes reģionu slimnīcas, lai vērtētu, kur un kādi pakalpojumi saglabājami un kur centralizējami. Turpina Dinija Jemeljanova. Vēl janvārī Daugavpils slimnīcas valdes loceklis pauda viedokli, ka viņa vadītāja iestādēja draud bankruts. Bažas par to vēl aizvien nav rimušas. Pašlaik, jā, esošais kreditoru parāds, ar ko mums visu laiku ir jārēkinās, ir 3 miljoni. Un jāsaprot, pa drusciņai katru mēnesi šis parāds pieaug. Ar papildus piešķirto finansējumu energoresursu cenu pieauguma sekšanai nepietiek, un arī labā vēsts ārstiem algu palielināšana darba devējiem radījusi galvas sāpes. Mums ar 1. aprīlī jau jāpaceļ cilvēkiem algas, ja, un tagad mēs kaut kā strādājam pie atalgojuma fonda, haic ja pēc būtības redzams, ka visam darbinieku skaitam ar piešķirto naudu jau nepietiek. Tā ir viena no problēmām, ko šodien kā risināmu apzināja arī ministre. Kā zināms, valstī ir pacelta arī minimāla alga, un tā tehniskajā budžetā nebija paredzēta. Līdz ar to tad tās lietas tiek koriģētas šobrīd un no 1. aprīļa tad tās lietas tiek izmainītas. Tomēr kopumā viņa sagaida, ka līdzīgi kā šobrīd uzdots citām ministrijām, arī pašas slimnīcas, tostarp Daugavpilī, atradīs vēl jaunus veidus, kā savilkt jostas. Slimnīcas vadība arī pārskatot arī savus iekšējos menedžmenta procesus iespējams secināja, ka varbūt ir ļoti daudz arī tādu lietu, ko var mainīt vai teiksim, ārpakalpojumā kādas lietas, kas varētu ir tādas saimnieciskās lietas, bet nu, tas, protams, vairāk ir tāds saimnieciskais nekā medicīniskais. Vēl šodien ministri viesojās arī Krāslavas slimnīcā, kas kopš pandēmijas sākusi ciešāk sadarboties ar Daugavpils slimnīcu, piemēram, pacientu pārdalē. Arī zemāko līmeņu slimnīcas meklē, kā taupīt, taču pakalpojumu klāstu samazināšanai vismaz līdz šim tās pretojušās, piemēram, Preiļu slimnīca. Tas mērķis noteikti nav viena vai otra vai treša līmeņa samazinājums. Tas mērķis ir saprast efektīvāko veidu, kā organizēt pakalpojumu tur, kur tas ir nepieciešams tuvāk pacientam, un varbūt kas ir tie pakalpojumi, kas ir tomēr ir jācentralizē lielākās vietās, tā izskaitā, piemēram, Daugavpilī. Daugavpilī atgādina, ka aizvadītajos mēnešos jau atlaisti vairāki darbinieki, tiesa pārsvarā ne mediķi, bet piemēram apsargi. Ja nu tomēr papildus finansējums netiks piešķirts, šeit nākamais solis varētu būt atteikšanās no felčeriem. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas Televīzija.